piešķirt valsts aizsargājuma kultūras pieminekļa statusu mūsdienās tapušajai ēkai ir jauna pieredze Latvijai. Arhitekta Gunāra Birkerta Nacionālā biblioteka ir otrā pēc Meinharda von Kerkāna villas Guna. Ideja raisīja diskusijas un šaubas, taču iedvesmoja Norvēģijas piemērs. Visspožākais objekts, ko sabiedrība zina, ir Norvēģijas Nacionālās operas un baleta ēka Oslo. Tā objekta kvalitāte un tas vēstījums caur arhitektūru, kas tik dots sabiedrībai, bija tik spēcīgs, ka viņiem neradās šaubas, ka to uzreiz arī pēc uzbūvēšanas var iekļaut pieminekļa sarakstā. Nacionālā biblioteka ir pasaules mēroga darbs, atzīst arhitekti arī ārpus Latvijas. Viens no Birkerta 287 autora projektiem mainīs Rīgas seju un mūsu attieksmi pret moderno arhitektūru. Ja kāds no pasaules līmeņa arhitektiem ienāk Latvijā savu arhitektūru, tas maina domāšanu. Tas parāda citus horizontus, tas parāda tādu starptautisku pieredzi. Tā ir vienīgā ēka, kas faktiski 30 gados ir iezīmējusi jaunu arhitektūru Rīgas sejā, jo, diemžēl, nav ne muzejs uzbūvēts, ne koncertzāle, tā vēl tikai ir projektos. Nacionālās bibliotēkas ēka nešaubīgi izraisa interesi un pārsteigumu, ko piedzīvo vai ik viens to pirmoreiz ieraugot. Tas tāds starptautisks vārds, kuru ļoti īss un ļoti tāds vienkārši visiem saprotams. Tā ēka ir ekspresīva un tā ēka iemieso kādas latviskas vērtības. Mēs runājam par gaismas spili, kas ceļās augšā no Daugavas dzīlēm. Mēs runājam par stikla kalnu, kas ir rainiska sākotne. Gaismas pils apsaimniekošanā liels atspaids ir tehnoloģijas. Par līdzekļiem visu laiku ir jācīnās. Visas šīs krīzes, kuras ir bijušas, nozīmē ļoti nopietnu darbu pie tā, lai varētu šo ēku uzturēt un uz ko iedzīvojoties šajā ēkā. Mēs esam par vairāk nekā 30, pat vairāk procentiem iemācījušies eksploatācijas izmaksas samazināt. Ja, tas, teiksim, ir pateicoties tam, kad ir šīs augstās tehnoloģijas. Kopš atklāšanas dienas bibliotēka ir atvērta ik vienam, kas to vēlas apskatīt, un interesentu netrūkst ne ziemā, ne vasarā. Ilva Everte, Mikola Bastandžijevs, Latvijas televīzija.